Raitā Solī drošības dienestu pavadībā valsts prezidents ieradies apgaitā gar Latvijas-Krievijas robežas žoga posmu netālu no Kārsavas. Prezidents jūtas gandarīts par paveiktajiem darbiem, taču uzsver, ka tas ir tikai sākums. Šobrīd laikam ir izdarīts viss maksimālais, lai tā pirmā kārta virzītos uz priekšu. Jā, tas prasa laiku, tas prasa praktiskus risinājumus, tas prasa joprojām juridiskus risinājumus. Jāsaka, ka robeža nekad nebūs gatava, jo visu laiku parādās kaut kādas jaunas lietas, parādās jauni izaicinājumi, un tas ir tikai sākums, tas ir žoks, pēc tam ir sensori, tad ir video. Prezidenta kungs norāda, ka būtiski ir arī militārās infrastruktūras izveide un pretmobilitātes pasākumu īstenošana. Viņa prāt svarīgas ir arī iekšlietu nozares darbinieku, it sevišķi robežsargu stabila un pienācīga atalgojuma nodrošināšana. Mums ir iespēja demonstrēt, ka mēs savas valsts aizsardzību uztaram nopietni, bet tas nav tikai par infrastruktūru, vēl ir stāsts arī par cilvēkiem. Un tas ir pilnīgi cits stāsts, jo mēs ļoti labi zinām, ka sevišķi iekšlietu sistēmas darbinieki, sevišķi robežsargi, jo projām šobrīd vēl nav manā izpratnē pietiekami labi atalgot. Nu, es esmu par to runājis gan ar iekšlietu, gan ar finanšu ministriem, gan ar premjeri. Jā, varbūt nebūs kaut kāda liela lēcieni, bet stabilai atalgojuma pieauguma tendencei ir jābūt. Patreiz 20 km posmā uz Latvijas-Krievijas robežas būvdarbus veic 80 karavīri un arī zemessargi. Teju 3 mēnešu laikā trešdaļa no tā posma ir izbūvēta. Savukārt uz Latvijas-Baltkrievijas robežas izbūvēti aptuveni 90% žoga. Mēs darbus sākām šā gada aprīlī un ir plānos, kad līdz septembra beigām visi darbi šeit uz robežas tiks pabeigti. Runājot par šiem nepilnajiem 20 km. Kā es jau teicu, šeit strādā ne tikai zemesardze, strādā visi bruņotie spēki, gan jūras spēki, gan gaisa spēki, gan arī sauszemes spēki. Mēs nevaram teikt, ka Latvija patreiz ir kļuvusi par pilnīgi mierīgu posmu un varētu mēs pāriet citā režīmā. Mēs gatavojamies tam, ka provokācijas varētu pieaugt. Ir bijuši gadījumi arī šogad, kad ir notikuši uzbrukumi robežsargiem no migrantu puses. Bet jāsaka, šī infrastruktūra un šis žogs, kas patreiz tiek būvēts, dod daudz lielāku drošības sajūtu, jo es redzu, ka žogs ir ļoti blīvs un nekādas priekšmetas ar to nevar izmest. Līdz ar to patreiz dienēt un sargāt robežu ar šādu infrastruktūru Latvijas robežsargiem. Ir daudz drošāk. Šobrīd uz austrumu robežas kopumā izbūvēti 130 km žoga, kas ir teju puse no kopējā apjoma 280 km.